Nu, čivu rīvu, 7-2. Nu, skaties kā. Biju tikko kā ēdnīcā, un tur cilvēks var paņemt kotleti pa 2,50, un blakus stāv franču karbonādu pa 4,50. Un visi, kas stāv ten ir rindā, visi kā viens, ņem to karbonādu pa 4,50, un vēl ņem tos biešu salātus pa 60 saņiem. Un ūdeni tā vietā, ka viņi varētu aiziet uz tualeti vienkārši, pieliet kaut kādu glāzīti un padzerties no krāna ūdeni, jo Nils savulaik dzēra un teica, ka šis ūdens no Rīgas, viņš ir pa pirmo zorti, viņu var dzert pataisno no krāna. Nē, viņi vēl pa 85 santīmi vēl pērk to puslitrīgo pudelīti ar ūdeni. Kāda krīze, kāda energokrīze, kāda gāzes krīze. Pēc tam viņi iziet ārā no tās dārgās ēdnīcas, kur viņi ir par nieka pusdienām samaksājuši 10,50, un pēc tam vēl viņi izvelk savu cigarešu paciņu, es nezinu, cik maksā, bet droši vien arī kādu 4 eiro maksā, un uzvelk to dūmu, saproti, kur kāda krīze, kur te ir nabadzība. Es nebrīnos, ja viņi vēl vakarā aiziet ieslēdz savu īrēto Netflix, tur pa 12,50, zinē, vai Go3, tā virszemes televīzija vispār, man bija kaut kad... Man viņa bija pieslēgta, man maksāja, es neatceros, 38 eiro vai kaut kāds tāds marazums. Es vispār uzreiz atslēdzu, man likās, ka būs lēti, bet beigās izrādījās milzīgas summas. Un viņa atnāk mājās un ieslēdz šito savu Go3 abunēto vai Netflix un pa 15 vai pa cik eiro mēnesī un skatās tā kā nosmirt, saproti. Un kur tev ir krīze? Ja būtu krīze, tad tagad viņa ēstu nevis to pa 4,50 karbonātu, bet tad viņa to kotletīti iztiktu. Vai vispār tikai ar kartupelīšiem un ūdentiņu piedzertu, un tad ekonomētu, un tad būtu pa ko elektrību maksāt. Bet viņa ēd šitā, viņa ēd kā kungi, saprot, kā liels kungi viņa ēd. Nu, karbonāti pa 4,50 stampā iekšā un ne acu nemirkšķinot, ja? Un lai man vēl te kāds pasaka, ka ir krīze šitanī valstī. Labi, davai, pišķeli juhu!